Sveiciens visiem skatītājiem. Man savs Lotārs Zariņš. Kāds noteikti man atcerās no bedru lāpīšanas? Esam pie Ākojām, kur izveidojušies Valmierā jauni baseini. Pirms 3 gadiem mēs aizlāpījām vienu krāteri, bet šeit ir izveidojušies jauni. Paskaties! Bet tagad es kontrolēšu zaļo gaismu. Šajā raidījumā mēs apskatīsim, kāds tad izskatās pirmais ASV sēriju veidu sacīkšu auto. Uz 100 km apmēram 30 litri paiet, tā kā viens brauciens pusgadā varētu tā iznākt. Tāpat pārbaudīsim, kā ir braukt ar augstspēžu kurpēm, cik tas vispār ir droši. Viņas nesaprot, cik tālu viņš ir jāizspiež, tad viņas nejūt, cik daudz ir bremzes jānospiež, gāze jānospiež. Un saruna ar Latvijas basketbola leģendu, ģenerāli Valde Valteru. Tad iedomājies, mēs sēžam pie viena galda. Sēžam man kompānija basketbolistu un otra visu policistu ceļu. Un koži. Gan viens, un tad brauc ap mājās. Iedomājies, un tāda bija laika. Pats pirmais ASV sēriju veidu sacīkšu auto tika izgudrots vēl pirms Latvijas dibināšanas. Nu, tā kā varam paskaidīt, diezgan vecs. Zin kā varētu likties, nu visi jau tie vecie auto ir diezgan vienādi, bet patiesībā šis ir īpašs eksemplārs arī ar to, ka tas ir vienīgais šāda veida auto, kas ir bijis Eiropā. Un tieši pie mums arī Latvijā. Tādēļ dosimies viņu apskatīt. Jā, Spektrs tiešām ir unikāls, Latvijā pavisam unikāls, pat Eiropā es nezinu citu vietu, kur tāds būtu vēl redzēts. Tas ir Amerikas autobūvētāju lepnums, kura saknes sākās 911. Gadā. Šis auto pirmo reizi starta Indianapolis 500 jūdžu sacīkstē un ļoti sekmīgi bez kļūmēm pieveic šo trasi, kur puse vismaz izstājās. Auto aprīkots ar jaudīgu 50 zirga spēku 4 cilindru motoru ar iespaidīgu 6,4 litru tilpumu un milzīgiem kokas pieķu riteņiem. Uzņēmuma galvenais konstruktors un vizionārs bija Harijs Kleitons Stats. Pateicoties viņa apņēmībai un idejām, Stats automobīļi kļuva par amerikāņu sacīkšu auto lepnumu. Šis auto sacensībām tika sagatavots nieka 5 nedēļu laikā. Par šo sasniegumu Stats izteicās. Auto, kas kļūs slavens vienā dienā. Kādā stāvoklī viņš vispār atnāca? Jums bija kaut kāda roka jāpieliek vai viņš jau bija praktiski ideāls? Nē, praktiski ideāls. Mēs tikai nelielu sakopšanu, varbūt šie misiņa, lukturi un radiators bija nedaudz nosūvējuši. Bet tā bija tikai sakopšana. Vairāk nekās auto tieši tādā stāvoklī atnāca. Praktiski tā kā braucamā kārtībā var sēsties un braukt? Nu, uzreiz sēsties un braukt nevar, bet ar mazu sagatavošanu var, jo auto ir braukts un tikai nolikts glabāšanā. Nu, glabāšanas laikā parasti kaut kāds sīkas atklājās nepilnībiņas. Toties, kas ir interesanti, kad ar viņu ir nobraukts arī no New Yorks līdz Kalifornijai. Nu, apmēram tas būtu lidojot mazliet vairāk par 4 stundām, kilometrāža nu, vairāk kā 4000 km. Un viņi tā, nu, to uzskata, ka paveikuši ir rekordu lielā ātrumā 11 dienās un 7 stundās. Nu, pareiķinot, viņi varētu aizlidot līdz New Yorkai un Kalifornijai, nu, apmēram kaut kādas 63 reizes, tā kā, nu, katram savs, bet mašīna tiešām ļoti iespaidīga, 50 zirga spēki, uz 100 km apmēram 30 litri paiet, tā kā, viens brauciens pusgadā varētu tā iznākt un maksimālais ātrums, kas sasniegts, ir 116. Bet tā kā stāstīt, tad vidējais ātrums Indianapolis sacensībās viņam bija no aptuveni 111. Tā kā varat pareiķināt pistapos pavadītājs laiks un braucot, tas ir vairāk kā 116. Un kā viņi paši teica, te jau nekā nav šasija, uz kuras ir motoru pārseks līdzīgs suņu būdai, divi sēdeklīši, benzīna bāka. Un šis te trūcīgais vēstikls, bet tas ir tādiem kaubojiem, ja, kā viņš jūtās uz zirga līdzīgi, viņš var justies uz šī te. Kā jau visām mašīnām ir vēstikli, un šai arī nav izņēmums, bet tomēr laikam tas pārējā daļa kaut kur ir aizlidojis, bet ja nopietni, tad šai mašīnai ir monostikls, kur aizvergā tikai vadītāji. Tā kā vadītājiem, protams, no vēja, no vaboliem, no dažādiem knišļiem,
Bet ja tu ved dāmu uz restorānu, nu tad viņi jau ir pēdus praktiski pirms vakariņām. Viss vabolas mutē, tādēļ nu jāpadomā vai pa ķiveri vai pa kaut ko citu, jo nu braucot uz 100 km/h, nu praktiski auss var aizlidot prom, bet vismaz auto vadītājs, šoferis ir pasargāts, pa to mēs varam būt droši. Šo rudeni vēlā rudenī no Amerikas konteinerā šī mašīna atnāca. Tiks izstādīta motormuzeja ekspozīcija ilgāku laiku, bet pirmais solis, kādēļ arī tiek demonstrēta šeit Baltūra izstādē, tas ir tas, ka mēs rīkojam muzejā, teiksim, Latvijas jauniegūmu izstādi. Tad iedomājies, mēs sēžam pie viena galda. Sēžam man kompānija basketbolistu, un otra visu policistu ceļu. Un koži. Gan viens, un tad brauc ap mājās. Iedomājies, un tāda bija laika. Braukšana. Augstpēju škurpēs, protams, vairāk aktuālāks temats ir sieviešu kārtas pārstāvjiem. Vienas brauc regulāri, cits ar mājiņas apaviem. Bet kā tad īsti ir ar tām platformenēm? Cik ir droši braukt? Piemēram, Anglijā var pat piespriest sodu, ja tu pārkāp ceļu satiks noteikumus ar augstpēdnēm. Nu, paskatīsimies, ko tad šīs špiļkas var izdarīt? Kā trūkums augstspēju škurpēja min pēdu deformēšanos un biežu avārijas izraisītāju. Latvijā nav veikta pētījuma, cik bieži augstpapēdens ir autoavārija izraisīšanas iemesls. Laikam pozitīvais faktors ir automātiskai kārbai, pieņemsim, kur viņām ir ērti, viņām nekas nav jādara un augstpapēdu škurps viņām vispār netraucē, bet tā ir, kā tu saki, kad ar mehānisku kārbu braucot, pirmām kārtām viņas neizsūta sajūgu, viņas nesaprot, cik tālu viņš ir jāizspiež, tad viņas nejūt, cik daudz ir bremzes jānospiež, gāze jānospiež. It īpaši tad, ja pieņemsim, ir tas papēdis ir spits un platforma papēdu škurpē ir augsta, un viņas vienkārši nejūt pašu pedālu kā tādu. Kā secināts Daily Mail veiktajā pētījumā, augstpapēdu škurpes ierindojas trešajā vietā kā bīstamākie sieviešu apavi autovadīšanai. Augstāk ierindojas saucamās iešļūcenes un basas kājas. Anglija ir valsts, kurā izraisot ceļu satiksmes negadījumu valkājot augstpapēdenes, var saņemt līdz pat 5000 mārciņu lielu sodu un atņemt autovadītāju apliecību. Pats nevarēju sev atrast piemērotas augstpapēdenes, tāpēc devāmies testa braucienā ar mūsu kolēģi Zaigu, kura dalījās emocijās, kā tad ir vadīt automašīnu augstpapēžu kurpēs. Kad vēl bija tāds zaļais gurķis pie auto stūras, tad bija diezgan sarežģīts. Un arī tagad papēžu zaba, kuriem es nebiju braukusi kādu laiku, tad ir tā, kad iesēžos iekšā, sākumā jūtos diezgan nedroši. Un man ir arī bijusi situācija pie stūras, kad tas papēdis kaut kā ir ieķēries tajā paklājiņā. Ai. Stresa situācija tad ir vairāk. Nu, tur tā, ka centies saprast, ko man tagad darīt. Tad ir tāds beigais apjukums, stress, bet man toreiz tas beidzās veiksmīgi un laimīgi. Ilgstoši braucot ar papēžu zābakiem kājas nogurst. Bet tu visu laiku tā kā to kāju turi nu, tādā leņķī, kas ir diezgan nērts būtībā. Un tad ir tā, nu, ka ir jāpierod, viņai ir jābrauc garie gabali. Un tad ir diezgan nērti. Man ir bijis tā, ka man kāja saka tirt. Es apstājos, atpūšos un tikai tad turpinu ceļu. Jo tev biežāk ir jāpārslēdz ātrumi, jāspiež sajūgs, bremze vai gāze. Tas visu laiku sanāk tā kustība. Visu laiku sanāk kājas darbināt, nogurst. Ir risks, ka var ieķerties tajā pašā paklājiņā, ja tas ir, piemēram, auduma paklājiņš. Nu, piemēram, tie, kas ir tie gumijoties, tur mazliet citādāk. Bet, nu jā, tās dāmas, kuras ikdienā nesā papēžus, noteikti pirms sēžaties pie stūras, izmēģinat, vai vispār ar šiem apaviem jūs spējat pabraukt. Ui, nē, ar pliku kāju gan. Es esmu, man liekas, reiz dzīvē mēģinājusi. Vasarā piesaisties pie stūras plikām kājām ļoti, ļoti nērti. Tad labāk es tomēr izvēlos braukt ar augstpēžu zābakiem, jo ir tā zolīte, tas pamatiņš, sem kājas, vieglāk nospiest ir pedāļus. Pieņemsim vīriešiem, ir tā, kad viņiem ziemas zābaki ir platāki, arī nereti viņiem gadās, kad viņiem tās kāja uzspiežās uz diviem pedāļiem vienlaicīgi. Līdz ar to pašu nu, sievietes, jā, viņas varbūt teicim, tiek teikt, ka viņas sliktāk brauc, bet tā īstenībā varbūt pat nemaz nav. Laikam ir, kad ir plānāka zole, tad labāk var izjust pedāļus mašīnai, nekā, kad ir bieza.
Sveiciens visiem skatītājiem. Šodien uz sarunu esmu aicinājis divkārtēju Eiropas čempionu, vairākkārtēju Latvijas čempionu, basketbola leģendu. 2017. Gadā te uzņem arī FIBA slavu zālē Valdis Valters. Čau, Valdi! Sveiks! Nu, tur zini, kā teikt, iemācījies izlasīt visu to garo. Nu, jā, visu garo. Tur galvenais ir pasaules čempions. Ā, nu, tas ir pats galvenais. Nu, tas pats galvenais, jā, jā. Tos nepieminēju. Jā, jā. Es nepiedalījos, tādi laiki bija. Un tagad arī es domāju, Tokijas olimpiādu varētu iespējams būt zem sitieni. Jā, jā. Bet gan jau viņi izspēlēs kaut kad. Jā. Bet, nu, CV tev ir ļoti garš. Bet, nu, runāju par tavu braukšanas kultūru, kā ir, tu jāturās ir pie durvis stendeks, nu, arī? Tad, kad es biju jaunāks, tad bija jāturās. Tad bija tagad tāds mierīgāks, ja? Nu, tagad jau nav kur skriet vairāk. Jā, jā. Nav radaru, nekas nav, kādreiz varēja maukt, cik gribēja, kur gribēja, kā gribēja. Zin kā, nu vesels stāsts tur, zin, kā es saņēmu pirmo mašīnu. Nu pastāsti, kā tu saņēmi pirmo mašīnu? Nē, nu pirmo mašīnu man bija, tad, kad man liekas, es vēl, nu, VFA sāku spēlēt, man bija vairāk kā, nu, kaut kur 23 gadi vai 24, es saņēmu pirmo žiguli, es atceros, jā. Tas priekš jauna puikas, jā, jā. Salīdzinoši. Un es izņēmu viņu decembrī, un sniegs bija. Un toreiz jau nebija ziemas riepas, vasaras bija viens riepas uz visām. Visa zonas, jā. Uz visām, jā. Un te es atceros, es kaut kādu kalniņu braucu lejā, un es tā uzspiežu to bremzu, un viņš tā slīd, un tur bum, vienam. Jā, neko nevar izdarīt, jā. Toreiz es sapratu, nu, nosvītas bija viss, zin. Bet, nu, sportisti tajā laikā bija, man liekas, arī diezgan privileģēti, jo viņiem tās mašīnas, nu, viņiem praktiski devu viņas, pat nevajadzēja pirkt. Nē. Tur bija tā, kad kādreiz viss bija tā, ja tu tik pie tās mašīnas, jā. Tad nu, bija jāpērk viņu. Bet, lai tu tiktu, tur bija vesels saraksts, kurā bija visi iespējami un neiespējami padomu savienības godi cilvēki. Un tur tik viegli viņi nebija dabūt. Nu, sportistiem tur, tā kā es biju pēcres izlasē, un tur visi tie panākumi, tad man tās iespējas bija. Bet, ja es pats nebūtu gājis un runājis, mēs arī neko nedabūtu. Vienkārši jāiet un bija jācīnās, jāiet pie vadības. Tur jāprasa, jāiet. Bija kādreiz tāds ministra padomas priekšsēdētājs vietnieks Mirolds Ramans, kurš bija valsts plāna priekšsēdētājs, un viņš bija arī basketbola federācijas prezidents kādreiz, nu, godu prezidents, nu, ļoti ietekmīga persona. Man viņa bija ļoti labs kontakts, un tad bija tā, kad tad ātrāk varētu dabūt, jā. Un es pat Volgu dabūjis, es biju. Volgu pat biju, tas Volgu, tas skaitījās tā kā tagad Maybachs. Nu, jā, tā kā Mercedes apmēram, jā. Nē, Maybachs, es saku, kāds Mercedes. Tur vispār neko labāk neredzēja, jā, neko labāk neredzēja. Bet tev iedeva katalogu izvēlēties? Nu, kāds katalogs, nu tur ieeja. Bet labākais ir tas, nu, teiksim, tad, kad tu, teiksim, tādu Volgu saņem, viņi jau bija atsūtīti, un viņi jau tur skrūvus nebija saskrūvēts viss. Tad bija tā, ka tev bija jāved tā mašīna uz servis, un tad viņi tie džeki tur divas dienas ņēmās, kamēr pārskrūvēja viss. Tā kā konstruktoru viss. Jā, nu, lai riteņi nenokrīt vai kaut kas tur nenobirst. Jā, tā kādreiz arī ar žiguļiem bija labāk, tie tomēr itāļi bija taisījuši, nu, tad tās mašīnas. Bet bija interesantākais taks. Es jau tikai žiguli braucu, es savukārt tas Volgas pārdevu, cik varēja, jā, bet... Jā, nepatika? Nē, nu, beidz, nu, tas nepabrauk neko, nu, zini, tāds... Kokains, jā? Tas, kas brauc ar Volgu, tie bija tagad ar tie zīmuļa bembiem un tā, zini. Ar žigulis tā bija tāda normāla mašīna un varēja atpūsties uz viņu. Tas Volkswagen tipa vaiģis, ja? Nē, nu, tad varēja maukt, bet, nu, ko mēs darījām? Tad pirkām visādas fīčas iekšā. Nu, kad tu brauc, ja? Nu, kad tev mašīna, piemēram, stūri, mums bija vecā, tu paņēmi tur nopirkt tādu rādinietes, tādu mazāku, un tad tur iekāp visu. Tad tur šitos te pārslēdzējis arī montēja virsot tādas krutos. Varēja uzlikt visu kaut kādas dizainas mainīt. Un tā pat labākā fīča, ko es atceros, ko es nopirku, bija šitas taurētājs. Es ieliku iekšā, tur tā kā, nu, tā kā policistiem tādu. Ieliku,
es braucu pa pilsētu. Kāds maisījās dīdītēļ. Visi uzreiz malā, ja? Vēl tikai banku gunu aizdzēja. Nu, tu zini, pa banku nebija tāda baigā lielā, kā var pateikt, interese tādu uzstādīt, bet es nezinu, varbūt kāds arī bija. Nu, un skaidrs jau tad visi tie bamperi un visas tādas lietas tās pats pa sevim tur salikt. Tā kā bija jau... Nu, bet ja runā pa banku guniem, kā bija ar policistiem? Nu, ja tu biji diezgan jauns, traks braucējs, tad jau... Oi, nu, man bija attiecības, baigi attiecības interesantas bija. Piemēram, nu, ceļa policistiem man bija vienmēr laba draudzība, jo, protams, savienībā bija korupcija ļoti augstā līmenī. Jā. Nu, teiksim, ja kaut kāds sūd bija, aiznes dāvaniņu, kēdes vai bilets, ja. Jā, un tās lietas varēja sakārt. Jo skaidrs, ka, nu, nekādas tur es, teiksim, nu, paldies Dievam, nu, kā saka, es braucu tā, es labu laukumu redzu un tā, bet, nu, katrā gadījumā, man liekas, ka tad visi pārkāp. Nu, nebija tādi godīgie braucēji. Nu, man liekas, jau tagad tas pats ir. Ir trakie braucēji visi, jā, nu, jautājums, cik tu jauns vai kā. Bet, nu, tādī laikā policistiem bija visādas interesantas lietas, piemēram, nu, es nezinu, bija, tu iedomājies, mēs tagad braucam uz Sēnītes pusi, zini, Sēnīte? Nu, jā, bija tāds restorāns Sēnīte. Tas bija pats, topā padomju savienībā. Pats krūtākais. Tad iedomājies, mēs sēžam pie viena galda, sēžam man kompānija, basketbolistu, un otra visu policistu ceļu. Un koži. Gan viens, un tad brauc ap mājās. Iedomājies, ja, tāda bija laika. Jā. Nē, nu tad pazīst. Nu, ja tu pazīst, jā, viņam atļāvās darīt, ko gribēja, un mēs tad atļāvām mums darīt tā. Nu, es nezinu, vai šodien tas ir iespējams vispār, tā kā... Bet kad tevi apturēja, nu, tu nu, pārkāp ceļu satiksmes noteikumus. Jā, es devu atdevu tiesības, es pārkāpu, jā, un viņš atdevu priekšniekam. Mums bija tāds, Pēters Sprukts bija tāds ceļu daļas priekšnieks, un viņš, nu, viņš uz visām web spēlēm brauc līdzi, un tā, šiek jau čaļi ir problēmas. Jā, mēs, es atdevu, viņam nodevu, un man bija jādāk jau ar koģeciņu vai ar kaut ko labāk. Bija tāda situācija tagad Maskavā spēles kaut kādas, man tur pie ģenerāļiem aizsauc, tur kaut kā devā gribu parunāties, ok, labi. Tagad ieeja tur tajā kabinetā CSKA, viņš saka, nu tā, nu, teiksim, mēs tev dodam tur trīsistap dzīvokli Maskavā, Volgu un kaut kādas tos pagonas. Jā, kaut kāds uzplečs. Jā, dos jau uzplečs jau jā. Kaut ko. Es saku, nu labi, noklausījos. Es saku, nu es tā nevaru, man jābūt. Labi, brāt. Es atbraucu uz Rīgas, nu, dabīju skaipu pie vadības. Es saku, nu tāda situācija, kad CSKA dod šito. Nu, o, tā. No viņiem? Nē, ko tu gribi? Es saku, nu, četristap dzīvokli, Volgu, viss. To dabūju visu un palik. Jā, un viss un palik, jā, viss. Es esmu cilvēks, kurš ilgi vienā vietā nosēdēt nevar. Zini, tā kā saka, kaķis pie viena cauruma nesēž, jā. Viņš vienmēr, tā kā, man bija tas pats, es 7-8 gadu varu kaut ko darīt, un tad man jābūt ir pārmaiņām. Jā, ne tikai vidu un tā, es tu redzi, ko es tagad daru. Un, jā. Un ko man vēl ir plāni, ko es pēc tam citu darīšu, un es domāju, tas arī vēl, zini kā, tas dzīves garums jāsadala arī pa darbiem, nevis tā, zini, tur, kā teikt, dzīvo, nezinu, kas tev rīt. Nu jā, bet ja tu neko, tu nevarēji spēlēt izlasē, nevien, jā? Nu, tu, pa košanu ir atsevišķi stāsts, saprot, neviens nesaprot, tā, ka PSS ilgs galvenais moments bija, vai, nu, ne tikai iedzert, dzert, tā dzeršana bija pat pa sev, tāpēc, ka tā, ārpus dzīve bija tik nospiedoša, ja, kad ar to alkoholu tu varēji kaut kādu enerģiju uzņemt un kaut kā atbrīvot galvu, ja, jo tur tev dzina visu laiku zemē. Nu, un tad skaidrs pirms brīvdieniem kodienas līdz grīdai, un tad jautājums vispār arī pēc sacensībām un tā. Un tad jautājums, vai tu tur vari turēt un pēc tam, kad saka, piedzēries vai kas skaidra doma noturēt un skaidra atbildēt, nu vispār un kontrolēt sev. Tad tu varēji, bet tiklīdz tev širms krits iet, tāds tur ātrāc atšķiet. Tā kā tevi jābūt bija ļoti stipram mentāli, gan galīgi piedzērušam, gan tādām. Un tad arī, un gan labi jāspēlē, tur, nu, vēl 10 īpašības, kāpēc tur bija. Tā kā tas, es domāju, ka tas pats arī tagad labi, tagad nedzer, vairāk tā moda nav dzeršana, tagad tur narkotikas, visādas tādas lietas. Gribas arī noteikti parunāt par NBA, ka latvieši tur arī tagad diezgan spoži spīd. Kristaps Porziņš, Dāvis Bertāns, vēl citi. Nu, kā pašlaik izskatās latvieši tur? Nu, Porziņam izsās, ka... Nu, tā nekad nav bijis. Nu, ja tā ņem vispār Latvijas basketbolu,
vispār uzturšie NBA spēlētāji, pēc būtības. Vispār nekas nenotiek, izlase nekas nenotiek, jaunašiem nekas nenotiek. Latvijā līga vispār ir nomirus, kaut kādu Latvijas Igaunijas, kur neviens neskatās. Ja? Principā vienīgais, kas ir tā, ir Eurolīga un NBA spēlētāji, kas vispār uzmanību pievērš. Ja? Nu, noslēdzot visu šo sarunu un arī braucienu, Kas būs ar Latvijas basketbolu pēc 5 gadiem? Kam jābūt Latvijas basketbolā? Nē, es domāju, ja basketbols varētu noslaukt to slaudu tuvākā laikā, kamēr ir viss tāda izlase. Ja to neizdarīs, pēc tam mēs iekritīsim krīzē kaut kādā. Jo, teiksim, tie čaļi, kas tagad, tie bija iepriekšējo 10 gadu rezultāts. Nu, vai 20 gadu rezultāts, kā tā sistēma veidoja viņus. Ja? Nu, gan mēs, gan Spāņi, gan visi palīdzēja, nu, tāds basketbols izveidot. Ja? Spānijas sagatavošanas sistēma. Tagad aizies tādu porziņu, prom pēc 10 gadiem nebūs, ja? Nu, nosacīt, nāks jaunie. Un kas būs, es domāju, nu... Tas ir tas jautājums, pie kā basketbola savienībai un visiem basketbola saimniekiem būtu jādomā. Gaidīsim no basketbola medaļas, jo tagad ir tas laiks. Un paldies, Valdi, par sarunu. Un, prieks tevi klausīties, ka tu saki to, ko tu domā, nevis, ko, kas citiem patīk. Nu, tu zini, es vienmēr esmu bijis tāds acīs, jo man pat... Kad es PSS izlasē iekļuvu, man bija vienīgajiem konflikts ar Gomesku. Jā, un es biju vienīgais, kas runāja viņam pretī un to, ko domāju. Un tāpēc mums tās attiecības bija ļoti sarežģītas. Un tāpēc man bija arī autoritāte komandā, tāpēc, ka es to varēju izdīt ar citiem. Tā nebija. Yeah. Labi, varbūt tas nav pareizais, ka es to darīju, es ar to nesaku, bet nu, man tāds ir raksturs, es to nevaru. Man viņš daudz kur palīdz un daudz kur arī iegriež. Jā. Bet, tu zini, katrs savus laimes kalējs un es cenšos kaut kādā veidā izmantot tās savas labās īpašības lietā un cenšos no tom sliktām atkratīties. Jā, un īstenībā arī starp citu labi brauc, vispār mierīgs brauciens bez nekādām lielām... Nu, tu es vēl nezinu, kas ir te eksperti un kā tas viss notiek. Un to jau vērtē skatītājs. Nē, nu, ja tu būtu šitas te, kas pārbaudi. Šitas CSDD? Nē, es teicu, ka eksāmens ir nokārtās. Viss, tas ir galvenais. Labi, paldies, Valdi. Nav pa ko dēlētā. Čau.